Sveicināti Rīga TV 24 skatītāji, kā katru vakaru jūs šokat skatāties raidījumu Ziņu top 7. Raidījumu vadīšu es, Rihards Plūme, un šodien studijā esmu aicinājis arī Andri Bērziņu, Rīgas domas deputātu. Labvakar! Labvakar! Tad nu, nekavēsimies un ķersimies uzreiz pie lietas šīs dienas 7 aktualitātes un sāksim tad ar top 7. Vietu. Protestējot pret tiesību sarga Jurija Jansona nevērīgo attieksmi pret krievisku runājošajiem, Krievu skolu atbalsta štābs šodien rīkoja piketu, kurā prasīja tiesību sarga atkāpšanos. Savu prasību biedrību motivējusi ar atskatu uz tiesību sarga darbu 4 gadu garumā. Piemēram, 2011. Gadā viņš neesot pamanījis cilvēku tiesību pārkāpumu likumprojektā par izglītības krievu valodā likvidāciju, par kuru toreiz tika vākti paraksti, bet 2011. Gada decembrī Jansons esot paziņojis, ka atšķirības starp pilsoņu un nepilsoņu tiesībām nav diskriminējošas. Tāpat viņam tiek pārmests, ka 2012. Gada 15. Oktobrī nosūtījis vēstuli Centrālajai vēlēšanu komisijai, kurā negatīvi novērtējis likumprojektu par pilsonības piešķiršanu nepilsoņiem, kas kalpojas par vienu no iemesliem atteikt referendumu iniciēšanu. Neskatoties uz to, ka bija savākt 12686 paraksti. Savukārt 2014. Gadā Jansons saņēmis pamatotu kritiku no Latvijas cilvēktiesību biroja vadītājas Anhelitas Kamenskas par Hāgas rekomendāciju izkropļošanu. Jansons uzsvēra, ka daļā sabiedrības pastāv maldīgs uzskats par valdības nodomu likvidēt krievu skolas. Latvija ir to valstu saimē, kas valstī dzīvojošām mazākumtautībām dod iespēju apgūt daļu mācību priekšmetu mazākumtautības valodā. Citās valstīs tā nav, skaidro tiesību sargs. Vēlējums jums uzdot jautājumu, kā vērtēt šo situāciju skolās, kur šis sadalījums ir latviešu valodā šajā mācību priekšmetī, ir vēl joprojām vairāk nekā krievu valodā. Vai jūsuprāt, tā tam ir jābūt vai šie protesti ir pamatoti? Nu, es pirmkārt domāju, ka, protams, kādam var šķīst un kādam var nepatikt tieši tiesību sarga viedoklis, bet es tomēr domāju, ka tās skolas, kurās ir arī kā mazākuma tautības, kurās apgūs mācību procesā savā dzimtā valodā, es domāju, ka tas nav nemaz tik slikti. Kaut gan arī skolās, kā mēs zinām, ir arī bilingvālās mācību kursus. Ir iespējas apgūt gan savā dzimtā valodā, gan arī valsts valodā. Skaidrs, laikam gan ir viens, kad ir jābūt iespējai šis te arī citas valodas mazākuma tautībām apgūt. Nu, proti, lai nav tikai tā, kad ir iespējams apgūt tikai visu latviešu valodā. Es domāju, noteikti. Nu, pats es personīgi arī esmu bijis daudzās skolās, kurās ir arī mācību procesā tiek arī veikts kādas zināšanu apgūves savā gan dzimtā valodā, gan arī valsts valodā, un es nekad nekādas problēmas neesmu redzējis. Pēc sevis es arī atceros, kad es arī, kad mācījos, tas gan jau bija diezgan pasen, arī vidusskolā, kā gājām pamatskolā, mums arī bija gan latviešu valodā, gan arī krievu valodā bija mācību plūsma, nekādas problēmas. Ne. Nu, tad arī paskatīsimies, kā gāja šajā piketā, jo tur viesojās mūsu kolēģe Rita Lazda. Protestējot pret tiesību sarga Jura Jansona nevērīgo attieksmi pret krieviski runājošajiem, krievu stāvs šonadēļ atkal rīko kārtējo piketu. Šobrīd viņi ir tikušies baznīcas un Lāčplēša ielas stūrī, un šeit tātad notiek kārtējā protesta akcija. Viņi pārmet tiesību sargam, ka 2012. Gada 15. Oktobrī viņš nosūtīs vēstuli Centrālajai vēlēšanu komisijā, kurā negatīvi novērtējas likumprojektu par pilsonības piešķiršanu nepilsoņiem, kas kalpojas par vienu no iemesliem atteikt reformas. Šobrīd šeit ir sapulcējušās nedaudz vairāk kā 100 cilvēku, notiek diezgan asas diskusijas, un šobrīd pie viņam ir atnākuši arī oficiālie pārstāvi, kuri pauž gan savu viedokli, gan arī uzklausa to visu, ko tātad krievu štābs ir, pret ko viņi ir protestē šobrīd. Tāpat arī ir dažādi plakāti, un paklausīsimies, ko saka tiesību sargs. Šogad tiks izsolīta reta Stradivari vijole, kas novērtēta ar 45 miljoniem ASV dolāru, jeb
32,6 miljoniem eiro. Tā varētu iet vēsturē kā visdārgāk pārdotais mūzikas instruments. Vērtīgo instrumentu 1719. Gadā radīja leģendārais vijoļu meistars Antonio Stradivari. Tā ir viena no 10 Stradivari vijolēm, kas saglabājušās līdz mūsdienām. Tā ir izdevība, kas rodas vienreiz mūžā, uzsver mūzikas instrumentu pārzinātais Tims Angles. Vijola iesaukta par McDonaldu, atsaucoties uz tās iepriekšējo īpašnieku baronu McDonaldu, kurš instrumentu nopirka 1820. Gadā. Tā joprojām ir teicamā stāvoklī, kaut arī nekad nav tikusi atjaunota. Pašlaik dārgākā instrumenta tituls pieder Lēdijas Blantas 1721. Gada Stradivari violē, ko Japānas mūzikas fonds 2011. Gadā izsolīja par 15,9 miljoniem ASV dolāru jeb 11,5 miljoniem eiro. Tad vēlētos uzdot jums jautājumu, kādas mūzikas cīnītājs esat jūs vai klasiskās mūzikas un šo te vijoļu skaņās klausoties? Nu, diemžēl jāsaka, vijoļu skaņas klausos reti, gaužam reti, bet nu vairāk, protams, esmu popmūzikas cienītājs. Vairāk pop. Popmūzikas. Kā jums šāda te ziņa, kad kā jums šķiet, vai priekš mūzikas instruments šāda te summa, tas ir daudz vai tas nav nekas tāds, varbūt ļoti pārsteidzošs? Nu, es domāju, pirmkārt šeit varētu teikt, ka tas nav tikai mana uzturē, tas nav tikai mūzikas instruments, tas ir izcils roku darbs. Tieši es domāju savā ziņā tieši tāpat kā gleznas, kā zinām, mākslinieku gleznas, kas ir uzgleznots un diezgan ar senu vēsturi šī arī vijoli ir, ja mēs zinām, tikai 10 viņas pasaulē palikuši. Es domāju, nu tas ir tā vērts un ņemot vērā arī šī brīža savā veidā naudas inflācija vai devalvācija, pat varētu teikt kaut kādā apsvērumā, tad pērkot vienu vai otru mūzikas instrumentu, es uzskatu, tā ir diezgan izdevīga investīcija. Un šīs, teiksim, vērtība nekad nezudīs, tikai pieaugs šādiem mūzikas instrumentiem. Pētot dzeņu Ziemeļvidzemes biosfēras rezervātā, biologs Didzis Jurciņš ir uzgājis ķērpju sugu, kas Latvijā pēdējo reizi atrast tikai 19. Gadsimta beigās, informē portāls dabasdati.lv. Ķērpju suga atrasta Puikulas pusē aptuveni 20x50 cm lielā platībā. Ievācot ķērpju paraugu un pētot to konstatēts, ka pirmā līdzīgā ir Latvijas sarkanās grāmatas 0 kategorijas suga Lobaria amplissima. Lai šo informāciju apstiprinātu, ķērpju paraugs nogādāts ķērpju speciālistam Alfonam Piterānam, kurš apstiprinājis, ka ķērps patiešām ir šīs te sugas pārstāvis, kurš Latvijā nav ticis atrasts kopš 1870. Gada. Portāls norāda, ka līdzīgi apsekojot mežu Vitrupes krastos pagājušā gada 25. Decembrī uziet arī Latvijā jauna sēņu suga. Vēlējos jautāt jums, cik jums tuva daba? Vai jūs dabas mīļotājs doties pie dabas atpūsties varbūt ikdienā? Nu, diemžēl ikdienā tik bieži nesanāk, bet pie pirmās izdevības noteikti, labprātāks atpūšos savā gaisā ārā. Kaut gan arī, jāatlicina laiks arī ir sportam, jo es arī attiecīgi arī sportoju. Bet pie pirmās izdevības noteikti vēlam ir pastaiga. Kā saka, svaigā gaisā, un ja ir iespēja kaut kur izbraukt ārā arī no Latvijas, kaut kur kalnos varbūt aizbraukt, tas ir ziemā varbūt paslēpot, jā, bet arī vasarā kaut kur ārpusē izbraukt. Vai mūsdienās jums nešķiet tas varētu būt varbūt tīvēni, kad šeit, kad cilvēki jau varbūt jau apgūvuši bezmaz vai visu planētu, bet ir tomēr vēl ik pa laikam kaut kādas lietas, ko mēs vēl joprojām tikai 21. Gadsimtā atklājam vai no jauna atklājam vai kaut kas tāds nezināms. Nu, ja var ticēt Discovery kanālam, un ko es arī diezgan regulāri skatos ģimenē, tad, cik es sapratu, es no mūsu planētas ir apgūts labākā gadījumā 15-20%. Nemaz nerunāju par lieliem okeāniem, par kalniem, par tundrām, tūkstnešiem. Tā kā es domāju, ka šeit vēl zinātnieki un dabas pētnieki vēl atklās daudzus, es pat domāju, gadu simts, pat varbūt arī tūkstoši kāds jauns sugas. Kāda suga, diemžēl, varbūt izmirst, kaut kas varbūt nāks klāt, mutācijas pēc vai kāda cita apsvēruma pēc. Bet es domāju, zinātniekiem, dabas pētniekiem vēl dabas būs un kaut ko jaunu atklāt. Es domāju, daudzus gadus simts un gadu tūkstošus priekš. Nu, tad mums priekšā, kā dzirdējām, tā ļoti daudz vēl atklājumu visnotaļ. Iespējams, arī sensacionāli sekosim līdzi, kas, ko jaunu varbūt Latvijā atklās turpmāk mūsu zinātnieki un dabas pētnieki. Arī šodien ziņu tematā ziņa saistībā ar notikumiem Ukrainā. Un šoreiz par to, ka NATO dalību valstīs Austrumeiropā tiks izvietoti jūras, gaisa un sauszemes papildspēki. Šādi reaģējot uz konflikta sāsināšanos, Ukrainā trešdien paziņoja alianses ģenerālsekretārs Anders Fox Rasmussen.
Mēs šodien esam vienojušies par militāro pasākumu kopumu, skaidroja Rasmusens. Mums būs vairāk lidmašīnu gaisā, vairāk kuģu ūdenī un lielāka gatavība uz sauszemes. Vienlaikus NATO nolēmusi pārskatīt un pastiprināt arī aizsardzības plānus. Alianses ģenerālsekretārs gan atteicās precizēt, kur šie papildu spēki tiks izvietoti, taču norādīja, ka tiks pastiprināts gaisa patruļas virs Baltijas jūras, kur tiks nosūtīti arī jūras papildu spēki. Aliansē pieņemtais lēmums tiks ieviests nekavējoties, turklāt paredzēt arī citu pasākumu, piebilda Rasmusens. Viņš arī uzsvēra, ka NATO būs kopā ar katru sabiedroto, saskaroties ar jebkādu veidu draudiem un apliecināja, ka izziņotie pasākumi pilnībā atbilst starptautiskajām tiesībām un alianses mērķim nodrošināt atturēšanas pasākumus. Vēlējos vecāt, jums sākumā jau komentēt šos pēdējos notikumus Ukrainā, Ukrainas austrumdaļā, kur atkal šķiet jau sāk atkārtoties Krimas scenāriju. Nu jā, nu es domāju, ka Ukrainas jautājums pats par sevi ir diezgan tāds jūtīgs jautājums. Bet es tomēr pats arī domāju, arī mēs esam domāju vairāk kā pārnājuši, ka jāsaprot arī tas, ka šis Ukrainas konflikts agrāk vai vēl, nu viņš tiks izsmelts, viņš atrisināsies kādā ceļā, bet tāpēc arī mums nevajadzētu pārāk varbūt tādas agresīvas soļas tieši vērst pret šo Ukrainu un pašu šo te, kas notiek šajā Ukrainas valstī šobrīd. Tikpat daudz varētu teikt, cik runājam šobrīd par Ukrainu un Krieviju, tikpat daudz uzmanības arī pievēršam par drošību šeit pat Latvijā. Vai šāds tas solis kaut kāda redzama militāra palīdzība, papildu spēku izvietošana dot, varbūt, kā jūs prāt, sabiedrībā tādu papildus drošību, ja tāda šobrīd varbūt ir mazāk tādiem cilvēkiem? Es sāktu ar to, kad es uzskatu, ka mēs kā Latvija neesam apdraudēti. Viens puses jautājums, kurš mūs apdraudēs, kurš vēlētos mūs iekarot. Bet tas, kad nāk šeit papildu spēku, es domāju, noteikti iedzīvotājiem dot papildus drošību, kad būs vēl gan sauszemes karaspēks, gan arī pa jūras kuģi būs. Es domāju, tas dos kādu iedzīvotājiem drošības sajūtu, bet es uzskatu, ka mēs neesam apdraudēti. Tie ir no militāra viedokļa pēc, bet ja teiksim, tālāk konflikts sāsināsies, es domāju, drīzāk mēs būsim atkarīgi un drīzāk mēs vairāk cietīsim tieši ekonomiskā ziņā. Šeit arī notikumi, kas ir šobrīd Ukrainā, arī tomēr ir izskanējuši jau tādas ziņas, ka ja viņi vēl vairāk sāsināsies, vajag arī tomēr kaut ko rīkoties tādā ziņā, kā ar reālu darbību, nevis tikai ar sankcijām NATO beidzot ievest, vai tiešām tur karaspēku, vai kā jūs uzturat, vai tas kaut ko atrisināt, vai tas tieši otrādāk saspīlēt vēl vairāk situāciju? Es domāju, ka tas noteikti saspīlē, jo jebkura militāra iejaukšanās, jebkura darbība, tas ir savu veidu saspīlējums. Tur būs upuri, diemžēl, bet tur būs upuri. Es nedomāju, ka tie upuri būtu vajadzīgi, protams, ka noteikti nē. Bet, ja mans iedoklis, pirmām kārtām maksimāli darīt visu, lai diplomātiskā ceļā atrisinātu. Militāra iejaukšanās tas ir tikai pēdējais solis. Neko labu tas noteikti nenesīs. Un savā ziņā es tomēr uzskatu, ka tas ir tomēr nedaudz iekšēji Ukrainas pat par sevi lieta. Bet jebkurā gadījumā NATO, ANO un citām drošības iestādēm un organizācijām neapšaubām būtu jāiejaucās, būtu jāpalīdz. Bet ja mēs kaut to nedaudz paralēli paskatāmies, kas ir noticis, diemžēl pat vairāk gadu garumā Sīrijā, diemžēl tur konflikts arī šobrīd nav izsmēlts. Bet es ceru, ka Ukrainā noteikti šāds scenārijs neatkārtosies kā Sīrijā. Tur tiks atrisināts diplomātiskā ceļā. Tiešām atliek vien cerēt, ka šis konflikts tiks atrisināts miermīlīgi diplomātiskā ceļā. Noteikti turpināsim sekot līdz notikumiem, jo tie mainās visai strauji. Bet strauji uz priekšu iet arī mūsu šīs dienas raidījuma tops. Un esam tad jau pietuvojušies topa trešajai vietai. Šodien Rīgas domes sēžu zālē biedrības Top Drugs atskaites konferencē informēja par padarīto darbu un izpildītajiem solījumiem cīņā ar tās sauktajām legālajām narkotikām. Rīgas pilsētas iedzīvotājiem mēs apsolījām, ka aizvērsim ciet visas legālo narkotiku tirgotavus, un mēs to izdarījām. Par savām sekmēm ir pārliecināts biedrības Top Drugs vadītājs Sandris Bergmans. Konferencē viesojos arī es, tāpēc nedaudz ielūkosimies sīkāk, ko man pavēstīs Top Drugs vadītājs Sandris Bergmanis. Tad pagaidām šī tirdzniecība konkrēti veikalos ir, cik saprotu, pārdraudi, bet kāda ir šī situācija uz ielām, ko jūs šobrīd redzat? Uz doto momentu es varu pateikt to, ka uz ielām kaut kāda neliela tirdzniecība notiek, bet šis trieciens, kas ir dots
šīm narkotiku tirdzniecības vietām ir diezgan liels, tāpēc, ka, nu, kā saka, visas tirdzniecības vietas ir slēgtas. Mēs pagājušajā nedēļā katru dienu gājām reidos, mēs visu kontrolējām, esam visu pārbaudījuši. Un ar, kā saka, pilnu atbildības sajūtu, es jums saku, ka visas tirdzniecības vietas ir slēgtas uz doto momentu. Un tie, kas tirgo kaut kur pagrīdē, un ar tiem cīnās policija veiksmīgi. Mums pat bija gadījums, kad mēs izdzirdējām par to, kad ir kaut kāda tirdzniecības vieta. Mēs aizbraucām uz turieni, un tur jau ved ārā ar rokas zelžiem jau šo pagrīdes tirgoni. Kā jūs prāt, cik grūti tagad būs šitā apkarošana, protams, tagad turpināsies, cik grūti būs apkarot šādus te darboņus, kas no rokas rokā tādāk nodod? Viņus apkarot būs vienkāršāk, tāpēc, ka tas jau, tie jau ir nelegālie tirgotāji, un tie jau viņi pielīdzināmi tādai pašai tirgošanai kā narkotisko vielu tirdzniecību, un ar viņiem es ceru, ka veiksmīgi cīnīsies policija, un arī mēs, teiksim, informatīvi palīdzēsim un skatīsimies, lai mūsu pilsētā neviens to netirgo un nedara. Bet tādi kā reidi vairs rīkot netiks? Reidi tiks rīkoti pārbaudes dēļ, un tiks šīs visas vietas apsekotas regulāri un tiks novērotas. Ja gadījumā kāda jauna viela vai kas parādīsies, līdz tam likumam, kas tiks pieņemts pēc 2 mēnešiem, tur jaunais likums, pie kā arī mēs strādājam zemā, mēs regulāri kontrolēsim un pārbaudīsim to visu. Jā, tikko varējām vērot ieskatu šajā te konferencē, vēlētos jautāt, pēcāt arī jums. Vai jūs prāt šī sēga, tad, nu, šobrīd ir, varētu teikt, nu, pilnībā laikam nav apkarota, bet, nu, vai varam teikt, ka, nu, tagad šo te tā saukto legālo narkotiku lietotāji kļūs ievērojami mazāk? Es domāju, ka lietotāji noteikti kļūs mazāk un jādara mums visai sabiedrībai, lai viņi kļūtu mazāk. Ja kurā gadījumā šobrīd jāsaka arī, paldies arī valdībai, kad ir pieņemts šis krimināla likums, jo zinām laiku, diemžēl, bet Rīgas pašvaldība daudz neko nevarēja darīt. Tīri no tāda administratīvā viedokļa puses, lai apkarot šos, nu, tā saucamo nelegālo narkotiku. Jo mums bija, kā saka, savā veidā rokas sasietas, ka tikai mēs administratīvi to varējām darīt. Bet to, kad šobrīd ir pieņemts šis krimināla likums, es domāju, noteikti tas pieļauj domu, ka daudz aizies pagrīdē. Mēs jau redzam šeit dažos sižetos, ka nu, uz ielas tirgo, teiksim, siltāks laiks tur no mašīnā vai no iela, uz ielas tirgo. Bet to, ka es domāju, būs mazāk, es ceru, ka noteikti viņi būs. Kaut gan, ja mēs redzējām, ka 48 stundas pēc jaunā krimināla likuma pieņemšanas jau divi bija aizturēti. Neskatoties uz to, ka es pieļauju domu, ka viņi arī zina, kad ir par šo te legālo, tā saucamā legālo narkotiku tirgošanu tāds barks sots, vienalga tirgo. Nu, tas ir tikai cilvēks. Tagad arī daudz vairāk darba noteikti policijai, jo ņemot vairāk to, ka nu, tagad tiek pārdots nelegāli, no rokas rokā, kā saka, tad arī grūtāk ir noķert šos te pārdevējus. Tas noteikti nu, ļoti sarežģīja policijas darbu. Nē, nu, Rīgas pašvaldības policijā strādā, kā saka, profesionāli cilvēki ar pieredzi, ar zināšanām un apmācīti cilvēki. Es domāju, ka šobrīd tā saucamo legālo narkotiku tirgotāju nu, vajadzētu tomēr uztraukties daudz vairāk nekā tas bija līdz šim, ieņem vērā to, kad ir jauns šis krimināla likums pieņemts. Un es domāju, ka pašvaldības policija tiks galā. Protams, arī paldies, arī neapšaubām jāsaka paldies Stop Drugs pārstāvjiem un biedrībai, kas palīdz aktīvi Rīgas domē un darbojās kopā ar mums. Un es domāju, ka kopīgiem spēkiem mēs maksimāli darīsim tā, lai nebūtu pirmkārt, lai nebūtu tā, ka ir šie te paši tirgotāji, bet ir otra lieta no Rīgas arī pašvaldības puses, ko mēs darām, maksimāli darām, lai jauniešiem, nu, diemžēl, kas saka, jaunieši tā lielākā daļa, kas šīs te legālās saucamās narkotikas lieto, lai viņiem būtu alternatīva, lai viņi varētu sportot, atpūsties, iegūt zināšanas un savādākā veidā atpūsties, nekā smēķēt šos te izstrādājumus narkotikas. Nu, līdzīgi kā Nils Ušakovs arī preses šajā te konferencē izteicās, tad ir cerība, ka nākamreiz tiekoties Latvijā iespējams būs viens no mazākajiem legālo narkotiku gan lietotājiem, gan arī šiem te pārdevējiem. Cerēsim, ka tā patiešām tuvākajā laikā būs un šī sērga tiks izskausta gan drīz vai pilnībā. Bet ir atlikušas vien divas vietas mūsu topā, tāpēc topa otrā vieta. Pateicoties iedzīvotāju ziedojumiem, Ērgļu pagasta iedzīvotājai Zanai Lazdiņai, kurai Latvijas iedzīvotāji saziedoja vairāk nekā 120 000 eiro, naktī no 15. uz 16. aprīļa Vīnes Universitātes klīniskajā slimnīcā veikta plaušu transplantācija. Operācija noritējusi veiksmīgi un pacienti šobrīd atrodas slimnīcas reanimācijas nodaļas speciālistu uzraudzībā. Kā liecina informācija labdarības portālā ziedot.lv, sievietē pirms 3 gadiem atklāja retu slimību pulmonālo arteriālo hipertensiju. Un Latvijas mediķu koncīlijas lēma, ka jaunajai sievietei nepieciešama plaušu transplantācija.
Latvijā šo operāciju neveic. Sieviete vērsās Nacionālajā veselības dienestā ar lūgumu līdzfinansēt viņas dzīvībai svarīgo plaušu transplantāciju, tomēr saņēma atteikumu ar skaidrojumu, ka viņai nepieciešamās operācijas apmaksu likums gan neparedz. Vēlējos vecāt jums, ko jūs teikt par to, kad ir, protams, daudz dažādas retas slimības, ko nav, protams, iespējams visus šīs te operācijas tām apmaksāt, bet salīdzinot varbūt tādu sajūtu bieži vien, ka daudziem pacientiem bieži vien ir jādod uz ārvalstīm, lai saņemtu dažādu veidu šos pakalpojumus, kāpēc tas nav iespējams Latvijā kādu problēmu. Nu jā, nu te arī jāsaka koks ar diviem galiem, ja Latvija arī būtu šeit mums kā pie kādas konkrētas, diemžēl, retas slimības atbilstoši gan aparatūra, gan zināšanas, gan ķirurgi, gan arī speciālisti atbilstoši. Es domāju, šeit mēs paši uz vietas to varētu izdarīt. Bet pirmkārt, arī gribētu pateikt arī paldies arī Latvijas iedzīvotājiem, ka viņi saziedoja šos, teiksim, līdzekļus un bija iespēja konkrētai kundzei aizbraukt ārstēties. Bet tas, ka trūkst līdzekļi, nu jā, nu vienmēr jau viņi nebūs, nekad jau pa daudz jau nekad nebūs. Un, diemžēl, ir daudz retas slimības, kas tiešām prasa ļoti liels ievērojams līdzekļus, lai varētu izārstēt vai veikt kādas citu veidu operāciju. Kā jums šķiet, Latvijā medicīna šobrīd attīstīja tik pa laikam, šķiet, varam dzirdēt, kad kaut kādas operācijas esam svarīgas vai unikālas tiek arī šeit tepat pie mums veikts? Protams, es domāju, mēs varam daudz lepoties ar sirds pārstādīšanas operācijām, ir daudz veikts un asinsvadu operācijas ir daudz veikts un daudz citu mums ir izcili ķirurgi. Es domāju, ka tieši medicīnas zinātnē mēs esam arī daudz tālu priekš aizgājuši, varbūt vienā pat otrā Eiropas valstī. Bet ir jāskatās tas, cik kādu veidu mums šeit aparatūra ir, kādas, teiksim, iespējas viena lieta ir izdarīt operāciju, veikt operāciju, otra lieta rehabilitēties cilvēkam, rehabilitācijas procesi ir ilgstoši noteikti. Bet tas, kad ja cilvēkam kādam sasirgušajam ir jābrauc uz ārvalstīm, nu, tas ir, protams, skumīgi, tas ir skumīgi. Un sevišķi, mēs zinām, ka šie saziedotie līdzekļi tālāk nonāks ārvalstu slimnīcās, medicīnas iestādēs. Ja būtu šeit uz vietas Latvijā šāda iespēja, tad tas nonāk mūsu medicīnas iestādes pārziņā un tālāk šos līdzekļus arī varētu izmantot kāds dārgs aparatūras iegādē. Un tad neskatoties uz to, ka medicīna Latvijā ir diezgan attīstīta, manuprāt, tad cerēsim, ka tā kļūs vēl aktuālāk un izmācīsim jaunos ārstus un jaunos profesionāļus vēl lielākā daudzumā, lai spētu daudz svarīgas lietas un palīdzēt cilvēkiem šeit pat Latvijā un attīstīt medicīnu vēl vairāk tieši šeit. Esam nonākuši līdz topa pirmajai vietai un topa pirmajā vietā šovakar visai amizanta ziņa varētu tā izteikties, par ko šodien runā daudz cilvēki. Vakar Berģos kādā bērnu dārzā bērnu pasākuma laikā āzis saķēries ar poniju. Kā uzzināts Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā, āzis ar ragiem aizķēries aiz ponijas sīksnes, ap dzīvnieki kļuvuši nemierīgi, līdz ponijas sācis āzi vilkt pa zemi. Pieaugušie nav varējuši pašu spēkiem āzi atsvabināt, tāpēc saukuši palīgā glābējus, kuri ieradušies notikuma vietā un šo te problēmu arī atrisinājuši. Aizvadītajā diennaktī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki kopumā veikuši 6 glābšanas darbus – 2 novados, 2 Rīgā un 2 citās pilsētās, liecina dienesta apkopotā operatīvā informācija. Vēlējos vecāt jums ik pa laikam jau Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestam nāks saskarties ar šādiem te gadījumiem, kad kādi dzīvnieki ir nokļuvuši kādā nelēmē, vai jūsuprāt tas teļai varbūt netraucē viņam pildīt kaut kādas svarīgākas uzdevumus, kas ir nu, cilvēku, saistīts ar cilvēku glābšanu šeit šādi te gadījumi? Nu, līdz šim man nav zināms nekāds tāds gadījums, ka būtu kāda ugunsdzēsē grupa izbraukusi uz izsaukumu kādu, nav bijis šī iemesla pēc, teiksim, kaut kāds dzīvnieks vai kādu kaķi noņemt no kāda augsta jumta vai kāds uz ledus arī tur, kad ielūzas kāds dzīvnieks ir brauc glābt. Nav dzirdēts, es nezinu, tāda situācija, ka būtu kāds kaut kur neaizbraucis dēļ tā, kad ir glābis kādu dzīvnieku. Un, nu jā, nu šajā situācijā varbūt arī ir, es nezinu, vai pavasaris šobrīd vai kāds cits apsvērums pēc dzīvnieciņi tādi ļoti aktīvi bijuši, ja. Bet es uzskatu, ka nē, nu ir, šeit mēs atgriežamies pie citu iepriekšējā jautājuma, ka mēs no iedzīvotājiem jābūt drošiem, kad arī viņu dzīvībai nekas netraudēs, un vēl jau vairāk, ja tā ir mācība iestāde. Es domāju, ka Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests operatīvi noreaģēja, un nekādas tālākas, kas saka, dzīvnieku eskalācijas nebija, un es ļoti ceru, ka bērni un viņu vecāki tika galā tādām mazām izbīlēm, tas neliels šoks varbūt. Nu, viņi lieliski tiek arī galā ar tādām neikdienišķām situācijām. Kaut kādu atsevišķu dienas droši vien īsti nebūtu, laikam jēgas izveidot, kas konkrēti nodarbotos ar šādiem te dzīvnieku
nelaimes gadījumiem? Es domāju, noteikti ne. Es uzskatu, ka valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas speciālisti ir ļoti labi apmācīti, ar ekipējums viņiem ir pietiekoši. Un es nedomāju, ka mums vajadzētu būt kādam atsevišķam dzīvnieku, teiksim, kaut kāda glābšanas dienestam, kā tas ir daudz kur ārzemēs, jo mēs nedzīvojam nekādās tādās tropu valstīs, kur ir kaut kādi indīgi rāpuļi vai reptiļi. Nu, es domāju, tādiem dzīvniekiem kā suņiem un kaķiem, nu, šajā gadījumā ponijiem un āzes, es domāju, ugunsdzēsēji ļoti lieliski tika galā. Jā. Labi, paldies jums. Paldies. Paldies, ka atnācāt šodien. Šādu te visai interesantu ziņu arī nobeidzam. Un esam priecīgi, ka Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas palīdz arī dzīvniekiem, ne tikai cilvēkiem. Un cerams, viņiem tas izdosies arī turpmāk un darbu viņiem klāt cilvēku dzīvības netraucēs. Bet šovakar šīs bija 7 aktualitātes, raidījums ir noslēdzies. Un tad jau tiekamies ar jums rītvakar. Visu labu!